Būtībā portatīvais dators sastāv no tām pašām daļām, kādas varam atrast lielajā galda datorā. Taču šeit inženieriem jāpiemēro tādas detaļas, lai panāktu pēc iespējas mazāku svāru un izmēru, saglabājot izturību un daudz maz samaksājumu cenu. Dainim datora iekšas neudzen sliktu dūšu, un viņš ir izjaucis nevienu vienu portatīvo rīku. Nākotnes parks nolēma palūkoties, kas īsti ir vēderā portatīvajam datoram un ar ko atšķiras ierindas dators no tāda, ko dēvējam par dārgu. Kas lācītīm vēderā? Nākotnes parks. Nu, šitas tāds vidējais laptops ir tāds, ko parasti cilvēks sev pērk mājām. Tā kā portatīvajam datoram gandrīz viss ir uz mājasplātes, tad skaidrs ir viens, kad pie kaut kādām mistiskām problēmām mainām mājasplātu, un tā tas parasti arī notiek. Es iztieku ar šito, jo godīgi, reizēm vajag šito. Citiem modeļiem es vēl šitādu izmantoju. Varbūt kādreiz vajag šitos. Un varbūt reizēm vajag šito. Es jau godīgi gribu to darīt ātri, lai nu, cilvēki neredz, kā tas notiek, savādāk viņi paši sāks mājās visu remontēt, tad tas nav īsti manās interesēs. Portatīvajiem joks īstumā ir tāds, ka viņiem nav tā, ka tu atveras kaut kādu lielu vāku un tur viss būs vaļā. Viņiem ir parasti kaut kāds mazais niķis, un ja tu neskaties instrukciju, tad tu var viņu ilgi grozīt apkārt skrūvēt, visādas skrūvītas vaļā, un tā arī nesapratīs, kā tu viņu vērta vaļā. Šī jau gadījumā viss atslēga ir vat šī vākā, kas nāk nost, nu, jau redzējāt, ļoti vienkārši. Tas te mazais zaļais čipiņš, tas ir Bluetooth, un te ir visādas lampiņas un podziņas, kas gandrīz nepēc kā neizskatās. Parastajam datoram tas monitora vats ir tāds liels, resnes, melns ar kabels, tad šeit viņš ir tāds, nu, tāds knapi, vai ne? Nu, redzēt, viņi cik ir kaut kādas milimetrs, 3-4 plāna. Un starp citu, tad, kad skatās rezervas daļās, tur ir parastās klaviatūras un ir ultralight. Un tās ultralight ir kādas 5 reizes dārgākas. Nu, un tad ir skaidrs, ka pēc, piemēram, kaut kāds parastais dators maksā bišķiņ lētāk, un kaut kāds neparastais portatīvais ir daudz dārgāks, jo viņam tā viena klaviatūra vien jau $50 maksā. Zem šitā te vāciņa ir BIOS baterija, kas ir gan tāda maznozīmīga daļa. Nu, protams, nu, bez viņas tas dators tāpat neies. Un re, kur RAMs? Nu, RAMs ir baigi līdzīgs tāds pats, kā iet parastajos datoros. Viņš tikai ir īsāks, mazāks, bet nu, tur nekā īpaši ar viņu nav. Nu, tu viņš izskatās tāds. Un, protams, ka viņš ir plānāks par tiem LCD ekrāniem, kas mājās uz galda ir, bet joks ir arī tāds, ka parasti portatīvo datoru LCD kvalitāte ir bišķiņ zemāka par tiem, kas ir mājās, ir tīpaši tas leņķis, un izgaismojuma kvalitāte arī ir zemāka un tā tālāk. Latviski nav vārdu, kas raksturot šito te vietu, te, kur stāv klaviatūra, ir vieta, kur atdurās delnas, kur novietojas delnas. Kā? Jā, plaukst, nu, latvieši to nosaukt par plaukst balst vietni vai kaut kā tā, bet angliski ir smuks vārds palm rest, un tagad ir tas, ko es darīšu, tagad ir es to palm restu vākšu nost, un tur ir trakot daudz skrūvas īstenībā, bet mums tam man vēl ir jāizņem cietais disks, pa kuru ir īstenā daudz un gar var stāstīt. Rekur, cietais disks. Standarta laptopa 2,5 collu cietais disks. SATA. Šito SATU, starp citu, var slēgt mierīgi arī pie parastajiem datoriem klāt. Un starp citu, man liekas, ka tuvākajā nākotnē visus tos, ko mēs saucam parastajiem cietajiem diskiem, nomainīs vēl šitādi te, jo tiks tie Western Digital jaunie super ātrie cietie diski, viņi ir šitādi. Tagad viņš tikai tādā lielākā kastītē iebūvēts, lai tu viņu var iebāzt. Parastajā kompī. Un arī serveri tagad izmanto šitādi izmēru cietos diskus, tā kā this is the future. Nu, ir zināms, kādas tās DVD iekārtas izskatās ar parastajos datoros. Lielas kastes, tās parasti skaitās 3,25 collu. Un, nu jā, nu, viņš ir uztaisīts tik maziņš, cik iespējams, jo tajās parasto datoru DVD iekārtās parasti ir aizņemta tikai viena trešdaļa. Vispārējais ir nu, tukšs. Nu, gaiss tur iekšā. Šeit viss ir aizpildīts. Slot loadingam mīnus, viņš neņem tos mazos. Tu zini, cik valsts iestādē, kad es strādāju tur uz tiem mazajiem visu laiku visādas prezentācijas dalījā ārā.
Tas diezgan aktuāli ir, un mums, tā kā šitie te XPS sāk iet vaļā ar tiem slot loadingiem, tad leišu kolēģi stāstīja, kad viņiem uz servisu diezgan bieži nāc tā, man tur mazais disks palika iekšā, viņiem vēl diezgan viegli nāk ārā, paņem šitā tā. Uzsit pa celu, man šeit TV pulci izskrīt ārā, bet viņi tā vienkārši izskrīt ārā, viņi tur, paldies Dievam, neiesprūsta nekur, bet cilvēki tur ar pincetiem tur ķeksē ārā un tā, un viņi cilvēkiem baigi patīk, un es jau varu mēģināt, reku, paņemam vienu parasto. Ar parasto tur ir viss baigi vienkārši, man jau ir kaut kas iekšā. Nolapt un metam atpakaļ, jā. Viņš jau tur. Viņš ir skaļāks tas aparāts, tāpēc, kad viņam ir tas mehānisms, kas to disku bīdi iekšā ārā, tu jau vairs ar roku neko nedari. Ar to maziņo, es pats strādāju servisā, redzēsim, tur, viss, viņš tur jau paliek, tu tur var darīt, ko gribas, un kaut ko pabakstīt, varbūt, viņš viņu tomēr jau paņēja, zini kā. Es jau zinu, ka viņi salauzt nevar. Neko viņš tur neņem. Tagad mēģināsim viņu visu, dabūt ārā. Nu, reku viņš ir.